Es esmu ēdis ugunskura oglēs ceptas vilkvālīšu saknes. Vēl es esmu ēdis vilkvālīšu sakņu jaunos dzinumus. Tāpat esmu ēdis arī vilkvālīšu lakstu mīkstos vidus. Tas viss bija ļoti garšīgi, un, ja tā var teikt, tad tas bija tāds pamatēdiens. Šoreiz es gribu no vilkvālītēm pagatavot sev desertu, un par desertu esmu izvēlējies pankūkas. Un pankūku miltu vietā es izmantošu lūk šos te vilkvālīšu putekšņus. Kā redzat, putekšņi ir daudz, atliek vienīgi viņus savākt. Bam! Nu, lūk. Lēnām, pakāpeniski, bet pildās. Te jau pat kādu varēšu pacienāt. Labi, jāturpina. Vēl pilns lauks ir. Tad, nu, lūk, kad putekšņi ir savākti, viņos ir diezgan daudz vēl pēlavas, dažādi kukainīši, nu vēl visādi sīkumiņi. Lai no tiem tiktu vaļā, viņus es sijāšu. Sijāšu caur parastu sietu, es skatīšos, kā man ies, vienreiz vai divreiz, bet, nu, izsijāt viņus vajag. Labi. Tā. Beram tik iekšā. Un sijājam. Kas maržā. Nu, lūk, redziet, šeit ir palikusi tāda, pūka, vēl kaut kāda putekšņa arī, vēl gliemezīši, tārpiņi. Nu, to mums nevajag. Aiziet. Turpinam sijāt.
Nu, lūk, man ir olas, man ir piens, man ir cukurs, man ir sāls. Nu, viss kā jau kārtīgām pankūkām pienākas. Tikai miltu vietā, lūk šeit, es izmantošu vilkvālīšu putekšņus. Labi, jāsāk. Sāksim ar olām. Tagad to visu kārtīgi sakuļam. Tālāk es pievienošu eļļu nedaudz. Cukuru nedaudz. Un sāli arī nedaudz. Tā. Viss. Tagad atkal to visu sakuļam. Kad tas viss ir sakults, tad liekam klāt putekšņus, vilkvālīšu putekšņus. Tā. Maisam. Tā, sanāca tāda krēmīga masa. Vēl lieku klāt putekšņus. Nu, lūk. Nu jau tā mīkla tāda pasteita ir izveidojusies. Var smērēt. Kaut uz maizes. Es domāju, ka viss. Tā. Labi. Tagad jālej piens klātīm un jāšķidrina līdz vajadzīgai konsistencei. Ok. Nu, man jau liekas, ka būs labi. Jā, tāda ļoti viendabīga plāno pankūku mīkla. Nu, ko liekam? Pirmo pankūku virsū. Tā. Tā kā kopā negrib turēties. Varbūt pārāk maz olas pielikt, tikai 2 olas pieliku. Es domāju, ka es piestīšu vēl vienu olu šitai pašai masai un vēlreiz izkūšu. Viņš tāds nedaudz irdens ir. Negrib turēties kopā. Nu, re. Mana pirmā pankūka no putekšņiem. Neturās kopā, ne labi.
Varbūt vajadzēja miltu slikto klāt. Un garšo jau labi. Visu šito atcelt. Jāpieliek laikam ola vēl, jā. Un te jau aiziet kā kārtīgā omletē. Pielēju pilnu pannu un tagad tikai maisu. Neļauj piedegt. Viss. Nu, ko lai saka? Vilkvālīšu putekšņu pankūku vietā man sanāca vilkvālīšu putekšņu kultenis. Nu nekas, man vēl putekšņi ir. Es domāju, ka es paeksperimentēšu mājās vēl. Gan jau, ka es dabūšu arī pankūku. Es jau pirmīt paprovēju savu pirmo eksperimentu, savu to neizdevušos pankūku. Garšoja labi. Tagad viss tas pats. Nedaudz tāds irdenāks, nedaudz vairāk ola klāt un kļavs sīrups pa virsu. Kā tagad garšos? Tā. O! Reku. Viss vēl notiek. Varbūt kāds arī var uzspēt un savākt putekšņus. Ja izdodās, tad pasaki. Tā. Nu. Saudabīgi. Tāds. Tāds, nu, pamatīgs deserts. Nezinu. Man jau liekas, ka drusku pa saldu. Un kļavu sīrups viņu vēl tā kā vēl pasaldina. Es domāju, ka lieliskāk būtu, ja klātīm būtu kāda brūkliņa zapte. Kaut kas tāds. Skābāks. Nu, vai arī pašā sākumā man nevajadzēja pielikt cukuru tik daudz klāt. Lai vai kā. Eksperiments ir izdejies. Garšo lieliski. Bet ar šo es nepaēdīšu. Varbūt kādu saknīti izraut. Labi.